Latgales kūdras purvā iespējams notikusi jauna ļaunprātīga dedzināšana. Vakar liesmas pamanītas arī vairākās vietās ārpus jau esošā ugunsgrēka teritorijas. Kā šodien pēc valdības sēdes atzināja iekšlietu ministrs Rihards Kozlovskis, ir pazīmes par ļaunprātīgu rīcību. Sākts krimināla process par meža degšanu ārpus Latgales kūdras purva un stāsts Judīta Čunka. Aptuveni 100 glābēji kopā ar meža dienas darbiniekiem un zemesargiem jau vairākas dienas notur robežu, kurai pāri uguns netiek laista. Taču vakar konstatēts, ka ārpus ierobežotajiem ugunsgrēka apgabalam ir 7 jauni ugunsperēkļi. Vērtējot šo situāciju, izskatās, ka tā varētu būt arī ļaunprātīga dedzināšana. Tādēļ valsts policija pašlaik attiecīgi veic pārbaudi un noskaidro apstākļus. Šis fakts, protams, ir manā uzturē šokējoši. Pazīmes liecina, ka tas nav nejauša aizdegšanās. Ugunsperēkļi konstatēt vietās, kas atrodas vairākus kilometrus no Valgales purva. Mežā Ventspils novadā Puzes un Popes pagastos. To, ka dūma paceļas citās vietās, pamanījuši iedzīvotāji un ziņojuši valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestam. Ugunsdzēsēji informāciju pārbaudījuši, aizbraucot uz norādīto vietu un pārlidojot teritoriju ar helikopteri. Šī informācija apstiprinājās un tika nosūtīts valsts meža dienas, kurš joprojām arī šajās vietās strādā un dzēš. Pēc manā rīcībā esošās informācijas, ka tās bija 7 atsevišķas vietas, kuras bija neatkarīgas viens no otras, un kas liecina, ka teiksim, 7 vietās vienlaicīgi izcelties no citiem faktoriem, teiksim, tas būtu kaut kas nereāls. Līdz ar to ir pamats uzskatīt, ka tas ir iespējams ļaunprātīga dedzināšana. Mēs samazinājām iesaistītos resursus šajā purvā, un tikai šīs valsts meža dienas novirzītas no šīs vietas uz jaunatklātajām vietām. Policija lūdz atsaukties ikvienu, kura rīcībā ir kāda informācija. Lai novērstu šādu gadījumu atkārtošanos, policija nosūtīs papildu patruļus uz Ventspils novadu. Runājot par iemesliem, kā varēja izcelties plašais ugunsgrēks purvā, valsts policijas galvenās krimināla policijas pārvaldes priekšnieks Andrejs Grišiņs vakar teica, ka policija pašlaik nesaskata ļaunprātīgas dedzināšanas pazīmes. Judīta Čunka, Olafs Peršavits, Latvijas televīzija.